Valsts prezidents. Ar ierasts un tādi ir Edita un Sergejs no uzņēmuma Sergevī. Viņi ir tie, kuri ir kultūra. Kultūra, ko es minēju. Lija un mūsu. Es tā varētu tā apkopojuši teikt, ka man šķiet, ka Latvijai tomēr ir labas izredzes iet nākotnē uz priekšu. To, ka varbūt mums vienmēr ir bijuši tās mūsu vēlmes un ieceres lielākas kā tā realitāte. Nu, tāda ir tā situācija, bet cilvēks ir vienāds visā pasaulē, jo, teiksim, lasot par Vācijas to 20 gadu apvienošanas, to bilāns, tas pirmajā lapā ir tieši rakstīts, ka tās cerības bija nesalīdzinām lielāks kā realitāte, ka viņi domāja, ka 5 gados būs Vācija viena, pēc 20 gadiem ieguldot 400,000 eiro apmēram uz cilvēku, viņi secināja, ka vajadzēs vismaz vēl 15, lai būtu kaut cik līdzīgi. Ja? Tāpēc, nu, tas ir faktiski tas rādītājs, ja tagad skatoties uz teiksim, nu, tiem nākamā tā Eiropas budžeta 14-20 cipariem. Latvijas, teiksim, tas solidaritātes atbalsts no Eiropas Savienības rādās, ka viņš, nu, uz cilvēku ir 3100 un cik es neatceros tas. Nu, tad var pareiķināt, nu, ka tur ar naudu vien tas līdzēts nekad nebūs, ja, ka tur no pašiem vienī vairāk atkarīgs un, nu, tāpēc sakot, kur jūs šobrīd Latvija, var, protams, teikt, krīze pārvarēta, nu, es tomēr gribētu teikt tā, ka ir pārvarēts varbūt tā, teiksim, tā tiešā bedra, bet un daudzi tomēr tajā cilvēcīgajā līmenī ir vēl tomēr tūl pie tā krīzes dziļākā punkta, jo, teiksim, tas cilvēkus, arī tos, kas sevišķi Latvijā strādā valsts un pašvaldības sektorā, sevišķi es gribētu mediķus, medmās uzsvērt, viņi palikuši vēl tomēr pie tās tik zemās algas, ka viņiem tas pieaugums vēl nav sācies tādi, tomēr tā realitāte, lai saprastu. Un tas ir vēl tik tālu no tā, ko vajadzētu mums sasniegt, ka tas prasīs. Tā dzīve nestāv uz vietas un cilvēkiem vajag iet uz priekšu sevišķi tā kā tā iespēja, nu, tā pamat brīvība, ko mēs esam iegūši, ka katrs var to savu likteni izvēlēties, vai tas ir labākais un vai katrs to grib, tas, protams, ir pavisam cits jautājums un to it sevišķi parāda, nu, visas zemes ir tādas kā Krievija lielās, ka daudz prasa, nu, tur bija labāka, ka mums tā brīvība, ja mēs, bet, nu, Latvijā tomēr, nu, tie cilvēki, es domāju, ka vairākums to brīvību ir novērtējuši, vai viņi tik viegli šīm paudzēm, droši var teikt, ka nē, jo, ja no nulles sāk, tomēr vajag to laiku, gan lai tu to savu prātu saplopot un tu enerģiju, lai tu tiktu uz priekšu, un tas nav tas vienkāršākais. Mēs esam tagad arī kā pozitīvi attīstījušies, izdarījuši pietiekami daudz kļūdes, kas vēl diezgan smagi atmaksāsies, no iespaidosies nākotnē, sevišķi tādām zem politiskiem vai no kaut kādiem vispār cilvēcīgiem vēstījumiem esam jau pakāpuši pa dziļu, kur nevajadzēs sevišķi, tas ir saistībā ar elektrības cenu, kā sakot, cik tas labi ir atjaunējumie resursi, sekojot tā cietpaurēni diezgan Eiropas regulām, kas ir pietiekami muļķīgs priekš dažām
priekš mazākām valstīm, kuras es pat atļāvos šajā zemē teikt prezidentam, ka es uzskatu, ka Kamerūna runā bija daudz, kas vērtīgs priekš Latvijas un priekš visām zemēm, ja, ko es tiešām tā uzskatu, jo viņš arī tur teica, ka viens no tiem Eiropas Savienības ļaunajiem darbiem ir tas, ka maziem uzņēmumiem, ja viņi grib ievērot visas Eiropas regulas, tad nav iespējams pastāvēt. Un tas tā arī ir, ka viena daļa tomēr arī Latvijā tie ir objektīvi, visu šo te regulu tādu kantainu izpildīšanu noved pie tā, ka viena daļa uzņēmuma strādā kaut kur, nu, teiksim, tādā, nu, pustiesiskā situācijā, nu tā realitāte arī ir, un teiksim par sevišķi par to elektrības cenu, jo mēs tagad Eiropas vidējo cenu esam apzinuši, un vēl tas nākotnes iestrādes ir tiešām juridiski ļoti draudoši Latvijai, tad tur ir ko padomāt pavisam nopietni. Maziem vajag sabiedrotos, un acīm redzot, es domāju, kā Īriju, pēc šodienas tās sajūtas, kad vismaz likās diezgan droši, ka Īrijas premjers arī drīz būs Latvijā, ka mums tie tomēr tām mazajām valstīm, lai viņas nākotnē palikt neatkarīgs, tie jautājumi kopīgi paliks vien vairāk. Ja, tāpēc, nu, es varētu teikt, ka tā jūsu šobrīd izvēlētā zeme, ka tās attiecības Latvijā ar viņu noteikti ies uz priekšu, un nav faktiski citu variantu, jo no viens tu neesi karotājs, var jau būt savukt vai pa tīģeru, vai pa lauvu, vai kā tu gribi, bet no pēkšņi izrādās, ka tas arī gribējis tie, ka viņš nemaz pats no sevis nedzīvo.